Nu, emociju vispār nav, jo bija tāda ļoti nervoza spēle un visi zin, kādi bija mums pēdējās divas dienas. Ja, mēs netrenējāmies un tikai šodien mēs nokļuvām šeit un sarunājāmies ar spēlētājiem tā, ka galvenais šodien būs raksturs. Un paldies spēlētājiem, šodien viņi tiešām to parādīja. Esmu lepns par to, kāda ir komanda un kādu raksturu viņi ir spējīgi parādīt. Standarta situācija spēle? Jā, var tā teikt. Man tā liekas, ka visi varti bija pēc standarta situācijām. Gan arī Emersona var teikt, ka pēc Černiauska izsietienā no vārtiem var arī tā domāt, ka tā ir standarta situācija. Un mēs zinām, ka tā būs, mēs zinām, ka laukums ir šeit ļoti maz un katrs centrējums būs ļoti bīstams un būs ļoti daudz ciņu un būs ļoti daudz standarta situāciju. It kā uzbrukumā mēs to labi izpildījām, bet aizsardzība, jā, bet pretinieks ir ļoti agresīvs, tas ir viens no viņu trumpiem. Un ļoti priecīgi, ka izdevās vinnēt šodien. Cik fiziski komandai bija grūti pēc 3 stundu lidojumu, pēc 2 stundām autobusā, cik grūti vēl spēlētās papildus 30 minūtes? Nu, es domāju, ka ļoti grūti, bet bija redzams, ka viņiem daudziem no spēlētājiem nav spēka. Bet es vēlreiz atkartošos, ka bija arī redzams, ka neviens nepadevās. Un šodien viņi tiešām parādīja, ka ir komanda ar raksturu. Paldies.